Yep. Usa one of Otrok. That's a little mix.
Yep. Es esmu nesavasīts. Es tikko atradu veidu kā citu cilvēku tik tiekšā. Viņam ir īsis tas durs. Jā. Nu, pa logu arī. So fucking scary. Yeah, it's better.
Pamestā skaitās. Sapratu, vai ne? Ja redzi, kāda bēdz. Ja. Tad vienkārši bēdz. Un mēs tiksim galā. Tomas, pastam uz augšu. Dvai vēl. Oh.